uzņēmums Sijā Vectēvs. Vēsture nav nekāda garā. Dibināts ir 2 gadus atpakaļ, bet tādu nopietnāku darbību uzsākām tikai 16. Gada janvārī, tad, kad uzvarējām konkursā uz Kocēnu mācību iestāžu ēdināšanu. Jums uzdot jautājumu, kas baro jūsu bērnus skolā? Nu, Vectēvs, nu, vai tas nav mīļi? Nu, kaut kā tā. Un galvenais ir latvisks nosaukums un tādā veidā. Jā, tā kā tas ir pa godu veciem tēviem. Vienīgais, ko es varu pateikt, kad liels paldies tiem uzņēmuma īpašniekiem, darbiniekiem, ar kuriem mēs sastrādājamies, jo nu, praktiski šis jau ir kopdarbs. Jā. To jau nevar viens, ja teiksim, laba sadarbība ar citiem uzņēmējiem, un tā skaita arī ar pašvaldību un visām instancēm. Jā, tas ir tā panākuma atslēga. Tā kā paldies visiem mūsu sadarbības partneriem un tādā garā turpinam.